Re, viss ēters ir te! Bet lekcijas? Liepājas lielā Dzintara eksperimentālajā zālē dīvainu apstākļu spiesti ir iesprostoti 9 cilvēki. Viņi nekavējoties var tikt ārā, ja vienosies būt vai nebūt dziesmu svētkiem. Tā ir Rūtas Bugovičūtes pēces lūga, kura šajā nelielajā spēles laukumā kopā ar Liepājas teātra aktieriem ir iedzīvinājis režisors Matīss Budovskis. Dziesmu svētki ir kā tēma, kā mūsu svētā lieta, tiešām lūkšana tautas. Un ja mēs par šādu lietu pat nespējam vienoties, tik mazā telpā bija interesanti to apskatīt. Redzēt viedokļu sadursmes arī par kaut ko tik svētu. Un tā ir taisnība. Vienoties nevar. Bet ne tādēļ, ka dziesmu svētki. Tādēļ, ka šie cilvēki izrādās ar dažādām dzīves pieredzēm, ar atšķirīgiem uzskatiem un atšķirīgu spēju komunicēt. Izrādās, ka tas bija katram no mums vajadzīgs, tāda katra mūsu terapija izrunāt sevi. Un pat iespējams ne par tēmu, kas sākumā bija uzdota. Mēs aizgājām katrs uz savām kaut kādām sāpēm, traumām, pārdzīvojumiem un pateicām daudz vairāk nekā gribējām. Šie cilvēki atklāja sevi un nostāda citus dramatiskās un komiskās situācijās, un vēl viņi dzied. Ne īpaši respektējot notis, bet tā ir vienīgā reize, kad visi latvieši ir vienoti. Šī ir Matīsa Budovska debija režijā. Ikdienā būdams spēlējošs aktieris, viņš atklāja, ka licis uzsvaru tieši uz liepājnieku aktieru meistarību, kas arī ir bijusi iestudējuma uzbūves pamatā. Šeit nav baig daudz triku, tādu režijasku. Skaidrs, ka viņi kaut kādi ir radušies un par ko es pats tā bišķiņ nobrīnos, bet jā, šis ir absolūts aktieru darbs. Uz to arī es liku uzsvaru. Izrādes gaitā joprojām paliek neatbildēti divi jautājumi. Pirmkārt, tad būt vai nebūt dziesmu svētkiem, jo daļai varoņi pietiek argumentu, kādēļ varētu bez tiem iztikt. Ja kādam uzdod jautājumu, vai vajag dziesmu svētkus, tad pirmā reakcija ir, protams, ka vajag, kāpēc lai nevajadzētu, bet ja tev liek priekšā argumentus, kā, jā, bet mums tik daudz kam citam vajag naudiņu un tā, un varbūt valsts aizsardzībai, bet arī šis izskan izrādē, ko tad mēs te sargāsim, ja mūsu pašu kultūras te nav. Kas mūs atšķir no citām tautām, ja ne mūsu kultūra? Un otrs nemazāk svarīgs jautājums – kurš tad šos cilvēkus ir iemānījis noslēpumainajā telpā? Un vai viņi vispār tiks no tās ārā? Jānis Lācis, Igors Tūns, Māris Martušs, Latvijas televīzija.